Siltajās vasaras dienās Jēkabpils pilsētas iedzīvotāji Veldzi meklē publiskajā peldvietā Radžūdenes krātuvē. Trešdienas 16. jūlija rītā pulksten 11. šeit gaisa temperatūra no ūdens temperatūras vien atšķīrās par pāris grādiem. Ārā bija plus 22, bet ūdenī plus 20. Atpūtnieki ir diezgan kārtīgi. Ir kāds pārkāpums vai kāds grūstās kaut kur, mēs jau aizrādām. Bet kopumā viss ir kārtībā. No ūdens nav nācies vilkt laukā? Nē, visi saviem spēkiem ir tikuši galā, ja bļaujuši neviens nav par palīdzību. Pludmalē siltākās dienās cilvēku esot vairāk. Nā gan jaunieši, gan vecāka gadagājuma ļaudis daudz ģimeņu ar bērniem. Aktīvākie labprāt izmanto vienu no divām uzbūvētajām laipiņām, taču pārgalvīgi sevā peldēt prasmē gan nēsot arī lieli pārkāpumi, kārtības jomā nav fiksēti. Aizpeld jau līdz tām bojām, jau gribās jau tālāk aizpeldēt, bet mēs atļaujam tikai līdz bojām peldēt. Nu, kā jau visur jaunieši ir, varbūt drusku skaļāk pabļauj, bet nu, tas jau pie atpūtas arī pieder tā. Tā kā jau 5. Gadu Jēkabpilī plīvo zilais karoks, kas ir sertifikāts tam, ka šeit viss ir tīrs un kārtīgs, arī pludmales apmeklētāji cenšas uzturēt tīrību un kārtību. Cilvēki ir apzinīgi daudz, liek atkritumu kastēs visu, bet ir tādi, kas pamet. Ir čipšu pakas, ir plastika pudeles, ir izsmēķi. Daudz diezgan izsmēķu stāvlaukumos. Te varbūt pašā pludmalē ir mazāk, bet un vislielākā, ko es uzskatu, ir problēma sēkliņas. Ik rītu pludmales teritoriju, ezera krastmalu un autostāvlaukumu uzkopj trīs cilvēki – dežurants un divi skolēni, kas apņēmušies vasaras brīvlaikā piepelnīties algotā darbā. Savukārt meža parka teritoriju tīru uzpasē tā saucamies sintletnieki. Sinoptiķi prognozē, ka šīs nedēļas nogalē Latvijā saglabāsies saulains un ļoti silts laiks, sauli brīžiem aizseks mākoņi, vietām iespējams pērkona negaiss, gaiss naktī pazemināsies līdz plus 9-16 grādiem, bet dienā iesils līdz plus 24-28 grādiem. Aiga Kuzmina, Vladimirs Boltans, Vidstogovas televīzija.